Ceturtdien, 29. augustā Daugavpils reģionālo slimnīcu apmeklēja veselības ministrs Hosams Abumērī. Viņš ne tikai pārunāja galvenās problēmas ar lielākās Latgales slimnīcas vadību, bet arī atbildēja uz neskaitāmiem vietējo speciālistu jautājumiem. Protams, pirmais, ko pārunājām, bija slimnīcu finansēšana. Teikšu godīgi, protams, ir pārstrāde, kā katru gadu, ko jūs jau dzirdējat, iekšā ar kolēģiem runājam, bet šī gada budžeta bija papildus finansējuma, un es redzu, ka kopumā ir stabila. Protams, varētu būt labāk, bet ir stabili. Un nevajadzētu būt tādas problēmas, kas var samazināt pakalpojumu, kā piemēram neatliekama palīdzības vai uzņemšanas. Tas ir ļoti, ļoti būtiski, ko mēs nelausam. Daugavpils reģionālās slimnīcas valdes priekšsēdētāja Inte Vaivode apstiprināja ministra teikto, sakot, ka neatliekamās palīdzības problēma ir atrisināta un tā tiks sniegta atbilstošā apjomā. Mēs ļoti priecīgi, ka šodien Daugavpils reģionālajā slimnīcā ir pārstāvēta tik liela delegācija plašā sastāvā gan no ministrijas, gan no Nacionālā veselības dienesta. Protams, mēs runājam par finansēm un viennozīmīgi esam ļoti priecīgi aiz to, kad mēs sadzirdējām šodien labu ziņu, ka neatliekamā palīdzība, kas šobrīd Daugavpils reģionālajā slimnīcā pusgada griezumā ir pārstrādāta praktiski uz 500 000, mums tiks apmaksāta. Tas ir ļoti nopietnas finansiālais atspējas, jo mēs jau esam iztērējuši šos līdzekļus, sniedzot neatliekamo palīdzību krietni lielākam pacientu skaitam, nekā ministrija un Nacionālās veselības dienas sākumā bija ieplānojuši. Ministrs, mēs runājām arī par dažādām programmu attīstībām nākošajam gadam, jo Daugavpils reģionālajā slimnīcā ir ļoti liela ambīcija gan uz onkoloģijas jomu, gan arī uz kardioloģijas jomu, gan aritmoloģijā, gan arī invazīvajā kardioloģijā. Mēs ļoti ceram uz to, ka mēs turpināsim attīstīt arī trombektomijas, ko tas nozīmē, kad pacientam ar akūtu insultu ir trombs galvas asinsvados un mēs viņu veiksmīgi izņemam ārā un pēc 3 dienām cilvēks aiziet mājās. Šī programma ir pašā zīdaiņa stadijā un mēs ļoti ceram, ka ministrija mūs arī atbalstīs šajā jomā. Līdz ar to slimnīca būs spiesta piedāvāt vairāk maksas pakalpojumu, jo neviens par pārstrādi no valsts budžeta nemaksās. Plānotie pacienti tagad ir iekļauti ilgtermiņa gaidīšanas sarakstā, un ja notiks brīnums un tiks saņemti līdzekļi šiem mērķiem, tad cilvēkiem no šīs rindas tiks zvanīts un piedāvāts nepieciešamais pakalpojums par valsts līdzekļiem. Šīs problēmas ar ministru pārunāja arī pašvaldības priekšsēdētājs Andrejs Elksniņš. Daugavpils slimnīca ir un būs. Daugavpils slimnīca ir daudz stabilāka nekā gadu iepriekš. Daugavpils slimnīca turpinās darboties un sniegt iedzīvotājiem visu nepieciešamo medicīnisko palīdzību. Vienlaicīgi mēs ministru iepazīstinājām ar tām programmām un tiem ieguldījumiem, ko pašvaldība ik gadu veic reģionālajā slimnīcā. Vidēji gada griezumā tas sastāvdā ap 1 miljonu eiro, pēdējos 10 gados 10 miljoni, un tie ir galvenokārt vai nu ieguldījumi pamatkapitālā jaunu aprīkojumu iegādēs slimnīcā, vai nu tie ir ieguldījumi un darbinieku atbalsta mehānismiem, vai tā, piemēram, ir rezidentūras programma. Šobrīd rezidentūrā, kur pabeiguši un kuri studē vairāk nekā 80 ārstu. Mēs parādījām, ka tas viss ir nākotne mūsu reģionālajā slimnīcā, un šobrīd veselības ministrijai nav īstenībā daudz variantu. Vai nu jāpērk helikopters, medikopters un jāved pacients uz Rīgu, vai nu šo pakalpojumu var piedāvāt Daugavpils reģionālajā slimnīcā. Pašvaldība no savas puses cenšas darīt visu iespējamo, lai slimnīcai palīdzētu. Piemēram, piešķirot noteiktu finansējumu, piešķirot stipendijas ārstiem un rezidentiem, palīdzot jaunajiem speciālistiem. Un šodien turpinās aktīva diskusija par mūsu slimnīcas pārņemšanu no veselības ministrijas puses, lai uzlabotu medicīnas jomu mūsu reģionā. Šobrīd visi tas darbības, kas notika ar jauno valdi, to audit, to cipari, to finansējumu trūkums, un tā tad viss ir skaidrs. Tad ir jautājums par juridisko procesu, un tad mēs ejam uz priekšu. Mēs esam gatavi iet uz valdībā ar ziņojumu par Daugavpils reģionālās slimnīcas pārvaldības pārņemt valsti, teiksim tā, bet noteikti ir juridiskais nians, kur vajadzētu gan no pašvaldības pusē, gan arī no ministrijas pusē, kur šobrīd ierēdņu līmenī gatavo. Strauji pieaugot saslimstībai ar Covid-19, Daugavpils reģionālā slimnīca slēgusi neiroloģijas nodaļu pacientu apmeklējumiem.
Šobrīd koronavīrusa infekcija strauji izplatās gan pacientu, gan slimnīcas darbinieku vidū. Šorīt no rīta tika pieņemts konceptuāls lēmums. Mēs slimnīcā lokāli neiroloģijas nodaļā esam ieviesuši karantīnu, tāpēc, kad Covid-19 ir, viņš nekur nav pazudis, viņš ir atnācis atpakaļ. Un no rīta infekcijas blokā, kur mums ir izvietota Covid nodaļā, ir 19 pacienti, kas nozīmē, ka Covid ir un tur atrodas nevienkārši ambulatorie pacienti, bet smagi pacienti ar smagām komplikācijām. Jārēķinās ar to, ka Covid ātri izplatās, un mēs esam ieviesuši arī masku režīmu uzņemšanas nodaļā un aicinām pilsētniekus un novada iedzīvotājus, kas nāk uz Daugavpils reģionālo slimnīcu, izmantot maskas, jo neskatoties uz to, kā ārā ir silts laiks, saulīte, Covid ir pamodies. Un tāpēc mēs ierobežojam pacientu plūsmu un neiroloģijas nodaļā šobrīd ieiet tikai ar ārstējošā ārsta saskaņojumu un, diemžēl, iesūļojam septembrī ar diezgan nelabām ziņām. Vīrusi pamodušies, vīrusi būs un mēs, protams, darīsim lai ierobežotu šo stāstu. Ministru kabinets akceptēja grozījumus likumā par valsts pensijām, paredzot PSRS pastāvēšanas laikā uzkrāto apdrošināšanas stāžu noteikt atkarībā no dalības ilguma Latvijas pensiju sistēmā. Par šiem grozījumiem vēl jābalso Saeimā. Paredzēts, ka tuvākajā laikā piešķirot valsts vecumu pensiju, bijušās PSRS teritorijā uzkrātie nostrādātie un tiem pielīdzinātie periodi apdrošināšanas stāžā tiks ieskaitīti tikai tām personām, kuras veikušas noteiktu iemaksu, saglabājoties esošajā Latvijas valsts pensiju sistēmā. Un, ja šobrīd minimālais apdrošināšanas stāžs personai, kas uzturas Latvijā pēc 1996. gada 1. janvāra ir vismaz 15 gadi, tad nākotnē tiek piedāvāts palielināt šo skaitli līdz 20 darba gadiem. Plānots, ka jaunais regulējums stāsies spēkā 2025. gada 1. janvārī. Preiļos savu darbību uzsāks uzņēmums, kas ražo koka materiālus un palikņus. Ražošana tiks izvietota Preiļu novada pašvaldības iepriekš uzbūvētā ražošanas telpās ar Eiropas finansējuma piesaisti teritorijā ar kopējo platību 6 hektāri. Nomas līgums starp uzņēmējiem un Preiļu novada pašvaldību tiks noslēgts uz 15 gadiem ar iespēju to pagarināt. Par ražošanas telpu izmantošanu un komunālajiem maksājumiem uzņēmums maksās aptuveni 1235 eiro mēnesī. Līdz 2028. gada beigām uzņēmums plāno izveidot vismaz 15 jaunas darba vietas. Turklāt šajā periodā uzņēmumam nemateriālos ieguldījumus un pamatlīdzekļus jāiegulda vismaz 477 000 eiro. Šogad Daugavpils skolās mācības sāks 8820 skolēnu, bet mūsu bērnu dārzos pirmsskolas izglītību iegūs vēl 3770 bērni. Kā stāsta Daugavpils izglītības pārvaldes vadītāja Marina Supova, visas pilsētas izglītības iestādes ir gatavas jaunajam mācību gadam. Un jau vairākus gadus mūsu skolotājiem ir jāpielāgojas jaunajām izglītības un zinātnes ministrijas prasībām. Šis mācību gads nav izņēmums. Es gribētu pateikt, ka šogad mums situācija vēl ir labāka nekā iepriekšējā gadā. Šogad es varu apgalvot, ka tie skolotāji, kas mums strādā skolās un pirmsskolās, ir augsti profesionāli un ar augstu kvalifikācijas līmeni, ar labām un ļoti labām latviešu valodas zināšanām, kas ļauj viņiem īstenot mācību programmas valsts valodā. Mums arī ir nodrošināti skolotāji visos mācību priekšmetos. Vienā otrā skolā joprojām notiek diskusijas ar potenciāliem skolotājiem, kas strādās. Jā, ir jāatzīst, ka ir arī skolotāji, kuriem slodze ir liela, un varbūt gribētos, lai tā būtu viņiem nedaudz mazāka. Bet visas stundas visos priekšmetos ar septembri notiks. Un mēs ļoti ceram, ka kādreiz izveidosies tāda situācija, ka mums skolotāji būs nedaudz vairāk nekā mums ir darba vietu, un mēs varēsim no labākajiem skolotājiem izvēlēties vislabākos. Tomēr daži vecāki ir nobežījušies par kārtējo ministrijas jaunumu. Sākot ar jauno mācību gadu, skolēniem vairs nebūs iespējas pārrakstīt ieskaites darbus. No šī gada tiek ieviesta jauna vērtēšanas sistēma, kas šobrīd
rada daudz jautājumus vecākiem, bet es varu apgalvot, ka visas skolas ir izstrādājušas vērtēšanas kārtības. Aicinu gan skolēnus, gan vecākus uzmanīgi iepazīties ar tām kārtībām. Tās ir pieejamas ikvienas skolas mājaslapā. Un atnākot bērniem un vecākiem uz skolu septembrī, skolas tad arī informēs, izglītos un stāstīs. Kopš pagājušā gada skolās un bērnudārzos Latvijā ir uzsākta pārēja uz latviešu mācību valodu. Šis process turpināsies arī šajā mācību gadā. Pēc Marinas Isupovas teiktā, mūsu izglītības iestādēs veiksmīgi tiek galā ar šo uzdevumu. Šogad praktiski visās klasēs mācības notiks latviešu valodā, un mēs savā pilsētā to varam nodrošināt. Vienīgais es gribētu vērsties pie vecākiem, jo likums nosaka, ka ikvienam bērnam, kuram latviešu valoda nav dzimtā valoda, pienāks individualizētais atbalsts gadījumā, ja viņam ir problēmas ar valodu. Un tāpēc es aicinu vecākus būt ļoti uzmanīgiem attiecībā uz saviem bērniem, sekot tam, ko viņi mācās skolā, ko un kā viņi saprot. Un gadījumā, ja ir konstatēts, ka bērns kaut ko nesaprot, nekavējoties vērsties pie skolotājiem vai pie skolas vadības un lūgt savam bērnam atbalstu. Jā, skolotāji darbojas bērnu vislabākajās interesēs, bet tad, kad mums klasē ir ļoti daudz bērnu, iespējams, ka kāds varētu palikt arī nepamanīts. Un noteikti vecāku pienākums ir vērst skolas uzmanību sava bērnu vajadzībām. Šajā mācību gadā skolotāju netrūkst, taču šāda problēma var rasties nākotnē, tāpēc pašvaldība dara visu iespējamo, lai to atrisinātu jau šobrīd. Piemēram, sākot ar šo mācību gadu, sadarbībā ar Daugavpils universitāti tiek uzsākta jauna programma jauno skolotāju atbalstam STEM jomā. Sākot ar septembri stipendijas tiks izmaksātas 10 topošiem speciālistiem, lai turpmāk Daugavpils nesaskartos ar skolotāju trūkumu problēmu. Vairāk nekā 400 000 kontrabandas cigarešu atklājuši valsts ieņēmumu dienesta muitas pārvaldes darbinieki kravas vilcienos, kas brauca no Baltkrievijas un Krievijas republikas. Kontrabandas krava konstatēta izmantojot rentgena iekārtu. Vairākos vagonos atrasti tabakas izstrādājumu atkritumi. Tā Indras muitas kontroles punktā cigarešu paciņas bija paslēptas kādas automašīnas Bunkuras sienā. Pārbaudot citu vilcienu, muitnieki atklāja, ka vienā no konteineriem nelikumīgi pārvadātas 34 400 cigarešu NZ Gold ar Baltkrievijas republikas akcīzes nodokļu markām. 27. augustā pārbaudot konteineru kravas stacijā Daugavpilī, muitas darbinieki starp piena pulvera maisiem atrada paslēptas kontrabandas cigaretes. Kopumā muitas darbinieki konfiscēja 100 000 cigarešu NZ Gold un Queen Super Slims. Pagājušajā trešdienā Rēzeknes 2. muitas kontroles punktā tika veikta padziļināta muitas pārbaude vēl 2 konteineriem. Kravas vilciena konteineri Latvijā ieradās no Krievijas. Rezultātā tika konfiscēti 240 000 cigarešu NZ Gold. Visas ierosinātās lietas nododas Vidu, nodokļu un muitas policijas pārvaldei lēmuma pieņemšanai par krimināla procesa sākšanu.